Re, viss ēters ir te! Daudziem, kas sekojuši notikuma attīstībai, radušies jautājumi, vai skrejceļš nebija īpaši jāapstrādā, kāpēc instrukcijas lidmašīnā skanēja tikai angliski un vai pēc nosēšanās lidostas darbu nebija iespējams atjaunot ātrāk. Atbildes uz šiem jautājumiem meklēja Līva Rauhvergere. Noskatoties aculiecinieka Raimonda Prentisa video, daudziem radies jautājums, kādēļ paziņojumi, kā rīkoties ārkārtas nosēšanās laikā atskanējuši angliski, bet latviski ne. Aviācijā oficiālā valoda ir angļu valoda, un arī šajās ārkārtas situācijās ir ārkārtīgi maz laika. Tad saskaņā ar standartiem mēs dodam informāciju ļoti nepārprotam un skaidru, un, protams, arī ņemot vērā to mūsu klientu sastāvu, mēs dodam angļu valodā. Kāpēc? Tādēļ, ka objektīvi mēs 8 biļetes no 10 esam pārdevuši ārpus Latvijas. Par pašu nosēšanos runājot, agrāk šādās situācijās skrejceļus mēdza noklāt ar putām, kas mazina berzi un lidaparāta aizdegšanās risku. Rīgā tas netika darīts. Ir jau kādi 2 gadi atpakaļ pieņemts starptautisks lēmums, ka šādi vairāk nedara, jo iedomājieties, ja mēs tagad būtu skrejceļa izlējuši putas, tā lidmašīna būtu nosēdusies, glābējiem ir apgrūtināti tikt pie lidmašīnas un arī pasažieriem pavārīs durvīm kāpjot ārā, viņi nekāpjas cietā seguma, jo nav nekādu uzliesmojumu, nav nekas. Un viņi iekārt putās līdz vēderam. Ja grūti pārvietoties, viņi nevar ātri aiziet prom no lidmašīnas. Tagad paļaujas uz pilotu profesionalitāti nosēžoties un glābšanas dienestu efektīvu darbu uz zemes. Incidenta dēļ sestdien lidostas darbība tika pārtraukta uz vairāk nekā 5 stundām. Ap 70 lidojumi tika vai nu atcelti vai pārvirzīti uz citām lidostām vai arī kavējās. Lidostā gaidošie pasažieri sūdzējās, ka informācijas centrā ir trūcis atbilžu par izmaiņām plānotajos lidojumos. Reisu izmaiņas plāno katra konkrētā aviokompānija, tāpēc lidosta to pasažieriem var paziņot tikai tad, kad paši informāciju saņēmuši, skaidro lidostas pārstāve. Šeit arī jāsaprot, ka šī nav tāda ikdienas situācija, un šie pārvirzītie un atceltie reisi bija gana daudz, un, protams, kad arī gaisa pārvadātājiem ir tie resursi, kādi viņiem ir, un tas prasa milzīgu pārplānošanu un kaut kādu noteiktu laiku, kamēr to skaidrs, turklāt arī sākotnēji jau nebija zināms pilnīgi precīzais atvēršanas laiks. Pēc incidenta lidostas darbības atjaunošanu tiešām vairāk kārt atlika, taču liekas kavēšanās neesot bijis. Ja mēs esam evakuējuši pasažierus, tad mums arī šis gaisa kuģis ir jāevakuē ar minimāliem bojājumiem. Un līdz ar to arī šeit mēs bāzes kompānijas tehniķi veica šo kājas fiksāciju, lai varētu šo gaisa kuģi pārvietot. Ja. Tā kā es domāju, mēs esam izdarījuši visu un jā, varbūt pasažieri izjūta šīs 6 stundas, kas bija, bet mēs izdarījām visu maksimālo. Lai pārliecinātos, vai rīcības vadlīnijās vēl vajadzīgi kādu uzlabojumi, arī lidosta veiks notikušā izvērtēšanu. Līva Rauhvergere, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.